Re! Viss ēters ir te! Koncertzālē Cēsis valda tradīcija – mūzikas notikumiem pēc iespējas biežāk pieskaņot vizuālās mākslas izstādes. Lieldienu laikā komponista Pētera Vaska dzimšanas dienā atklāts festivāls Pētera Vaska mūzikas aprīlis un vienlaiks arī Vīzes Zariņas jaunāko gleznu izstāde Ainavs Kots. Šī gada festivāla moto ir satikšanās, kas vēsta par laikam pretī stāvošo mūzikas enerģiju un spēku. Es rezonējos Vīzes Zariņas gleznā, un tā tēla pasaule viņa ir man ļoti tuva, jā. Gan mūsu dzimtenes dabā, tajā bezgalīgajā daudzveidībā un skaistumā, un arī harmonija, kas man ir svarīga tāda, lai mūzikā nebūtu depresija, bezcerība. Tāpēc mūzika nav jāsacīt, tāpēc nav jāglezno. To gluži otrādi, Vīzes Zariņas gleznas dod enerģiju. Māksniecei Vijai Zariņai patīk visi gada laiki, bet īpaši ziema un agrs pavasars, kas jūtams jaunāko darbu ciklā. Gleznojot, viņa klausās mūziku, un bieži vien tie ir Pētera Vaska vai Arvo Pērta skaņdarbi. Man ir svarīgi, ka tas ir skaisti un harmoniski. Un faktiski man ir ļoti daudz bijuši ar darbi ar nosaukumiem klusums skaņa. Un Pēters Vasks, Ainavs un viss, es to klausos. Es vienkārši gleznojot arī esmu laimīga. Tas jūtīgums. Kas man ļoti patīk arī Pētera Vaska mūzikā, un tas trauslais, tas garīgums, ja tāds, ka liekas, ka nevar elpot, ka tā skaņa ir tik trausla. Viens no spožākajiem stīgu kvartetiem, Modigliani kvartet no Francijas, pirmajā koncerta daļā atskaņoja Pētera Vaska jaunāko sesto stīgu kvartetu, kas rakstīts Ludviga van Beethoven 250. Jubilejas gadā, tāpēc tajā ieskanas Beethoven korāls. Pēc otrajā koncerta daļā skanēja Franča Šūberta pēdējais 15. Stīgu kvartets. Ielikt to garīgo, to emocionālo temperatūru, tas jau ir katra mūziķa un katras mūziķa grupas noslēpums vai talants. Klausoties Pētera Vaska mūziku, es ļoti jūtu, māksla ir tas, kas mūs harmonizē. Un Vijai šis te jauno darbu cikls ir tiešām kaut kas tik tīrs. Latvijas identitātes kode, šīs tas sajūtas esens, tas dzidrums, tieši tas pats, kas valda arī Pētera Vaska mūzikā. Labai mākslai, bez tā, ka tu saproti to visu kopā, svarīgākais ir nians. Un gan Vaska mūzikai ir ļoti izteikts, ļoti smalka nians. Un arī Vija mēģina uzgleznot gaismas un gaisa vibrācijas. Festivāla turpinājumā 22. aprīlī pianists Rēnis Zariņš atskaņos Pētera Vaska, Artūra Maskata un Andreja Salicka darbus, bet noslēgumā 23. aprīlī tagad mēs sastapsies ar klasiskām vērtībām. Pēters Vasks līdzās Vīnas dižgaram Ludvigam van Beethovenam, metot tiltu starp gadsimtiem. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.